Tuvojas pavasaris un tam raksturīgi dažādi tīrīšanas darbi. Tā nu šoreiz, raidījumā autoplacis, palūkošu, kāds pēc ziemas izskatās automašīnas salons. Un ņemšu rokās dažādus rīkus, lai to iztīrītu. Droši arī šeit var testēties šaktas tīrīt ar viņu. Var pūst iekšā? Jā. Dar? Jā. Darbs pieņemts. Darbs pieņemts. Raidījumā autoplacis tiekamies jau šovakar, 9:00.